Celtniecības iecirknis pagājušā gadā ievieja vienu no pirmajām lietām neattaisnot un ar administrācijas atļauju kavēto dienas skaitā. Neattaisnot kavēto dienas skaits bija 70 un ar administrācijas atļauju 64. Nu, jādomā, ka to... Tā. Nu, labi, tie faktori, kuri nosaka. Arī jūsu nozare, celtniecības nozare, esam iespējas kāpināt darba ražību. Bet, nu, varbūt tā, tomēr, varbūt uz tuvā, kādas tad ir reālās iespējas tos pašas darbūs daudz iepriekš uzrakstīt? Un cik viņi praktiski kādos objektos tagad ir? Tad patās par transportu nodarbinātību. Nu, cik efektīvi tad tas transports tiek nodarbināts? Tas, kas ir iedarīts celtniecības nozare. Tāpat par, nu, par darba laika izmantošanu mēs konstatējam, ka 70 plus 64 dienas ir kavējās. Bet, nu, iemesli, kādi tur iemesli un ko var, vai tikai vienīgais tas faktors, kas var ietekmēt šo darba laika zudumu samazināšanos, ir tā premiālās piemaksas jaunā sistēma. Ja vēl kāds cits. Nē, nu, kāpēc, bet, nu, tas, ko es runāju, jā.
nu, ka var nebūt tik liels neattaisnot darba kavējums un arī ar administrācijas atļauju tās dienas, kavētās dienas. Tas ir atkarīgs arī vai no paša būdara vadītāja, ka neļaut izmantot tik daudz ar administrācijas atļauju, nu, līdz kaut vai atstrādāt. Nu, brīvdienu vai kaut kā, tā vairs nebūt ar administrācijas atļauju. Tas ir padrīts. Bet par, par to uz, darba uzdevumiem, kā jūs uzstādījāt? Par iepriekšējiem darba uzdevumiem? Iepriekšējo darba uzdevumu izsniegšanu. Nu, tagad, kad ir otrs stāvētājs, ir labāk, vairāk ir objektu, bet tomēr ne jau visiem ir. Un galvenais jau ir arī runa par kvalitatīvu projektu dokumentāciju. Jo ir ļoti daudz tā, ka izsniedz to iepriekšējo darbu uzdevumu, bet tajā projektā tā ne ir izmaiņas, un tas līdz ar to es viss ejam grīstē. Pazūd jēgas. Pazūd, jā, pazūd tam visam jēgas. Tam vienkārši izdomās, ko remontēs. Līdz ar to tā tāme nav pilnīga, un tāpēc ir tur jau viss darbu uzdevums nav pilnīgs. Nav tāma, ja nav arī darbu uzdevums pilnīgs. Paklaus darbu vadītāju, bet vai tā mēs varētu darīt, kad jā, objekta īpašnieks saulēcīgi nav izdomājis nedarīt viņam tos darbus? Ir mēģināts jau kādā rīkoties. Nu, un atnāk visi, teiksim, līdz prieksēdītājiem, un pasaka, tas ir cekam jādara. Kalniet, nu, kam tagad es runāju tagad par ceku, to, par ko es visvairāk zinu. Un tiek un tā tad spiest izdarīt? Un tiek un tā, es, jā, nu šoreiz vēl viņš ir uz priekšu neteiks un ar tādu paši redzinu atkal. Atkal tas pats atkārtoties. Nu, bet varbūt, kad vienreiz būtu pienācis laiks, celtniekiem sāktu oficiāli sūdzēties. Un vēl ir, atkal ir tādi, kad jau teiksim, ceks nav domājis un arī ceku vadītājs, bet atbrauc sanitis stācijam, pat cekot, ja tā ir kā darbi nebūs izdarīt, nu, slēgt un ceku cieta. Man liekas, ka neviens sanitība nebūs ieinteresēts par to, ka ceku kaut kāpēc dažām dienām slēgs. Nu, tas varbūt nav sevišķi liels īpats ar tādu darbu. Diezgan ir. Jā, teiksim, nu,